Vitālijs strādās medicīnas jomā un viņam vakcinācija jāveic pret daudzām infekcijas slimībām, arī pret ērču encefalītu. Ērces pašam piesūkušās vairāk kārt. Pēdējos divus gadus man šķiet, ka man bija 5 vai 6 un vienreiz bija Laima slimības, tāpēc diezgan tas ir nopietni. Bet labā ziņa, ka tagad reiz 10 gados revakcinācija. Jā, tas ir ļoti forši, jo bišķiņ padargi tas ir. Viena vakcīna maksā vidēji 35 eiro un valsts to sēc tikai bērniem. Pati imunizācijas kārtība nemainās. Lai iegūtu imunitāti, vispirms 4 gadu laikā ir jāveic 4 potes. Un tikai no 4. Sākas šī 10 gadu atskaite. Ja cilvēks sāk vakcinēties, tad viņam jātaisa šodien pote, nākošā pote jātaisa pēc mēneša līdz 2, pēc tam jātaisa no 6 mēneša līdz gadam. Taisa 3 vakcinācijas, 3 potes, pēc tam pēc 3 gadiem un pēc tam jau var ik pēc 10 gadiem. Tas ir ilgstošs klīnisko pētījumu rezultāts, kurš pierāda, ka antivielas pēc šādas 4-reizējas imunizācijas saglabājās ilgi, un tad nav nekāda nepieciešamība. Vakcīna ir komercvakcīna vairumam pacientu, izņemot bērniem tai reģionos, kur ir paaugstināta saslimstība, un līdz ar to arī cilvēkam nav nepieciešama ievadīt tā antigēna, ja viņam antivielas ir. Pierādījumi šādai kārtībai gūti tieši pasaules laboratorijās gadiem ilgos pētījumos, un tieši laboratorijās ar asins paraugā iespējams noteikt, vai imunitāte ir gan spēcīga. Tas ir balstīts uz zinātniskiem pierādījumiem, pirmais. Otrais, jebkurā aizdomīgie gadījumi, kad šajā posmā, jā, 10 gados bija kontakts ar ērci, tāds ērcu kodums, un ir kaut kādas aizdomīgas simptomātika, protams, ir iespējams pārbaudītas. Šo iespēju, kas arī ir maksas pakalpojums, pērni izmantojuši 6000 cilvēku, taču lielākoties tiešām imunitāte ir laba. Arī ērču encefalīts nekur nav pazudis, lai gan šogad nevienā no 47 pārbaudītām ērcēm Latvijas infektoloģijas centra laboratorijā vīrus nav atklāts, te ārstēti jau 10 ērču encefalīta slimnieki un pašlaik ievesti vēl 2. Mēs redzam šo disonanci starp nelielo pārbaudīto ērču skaitu, ko pacienti atnes, un tā pašā laikā jau šobrīd, tātad 6. jūnijā, ir izrakstīti 10 ērču encefalītu pacientu. Ērču encefalīts var izraisīt smagu saslimšanu, paralīzi un pat nāvi. Teritorijās, kur saslimstība ir visaugstākā, vakcināciju bērniem apmaksā valsts. Arī uz bērniem attiecas jaunā kārtība, kad pēc 4 vakcīnu saņemšanas nākamā nepieciešama tikai pēc 10 gadiem. Aiki Incijāns Goldbergs, Latvijas televīzija.